Rēzeknes pilsēta 2015. Gadā ir sagatavojusi interesantu pasākumu plānu rēzekniešiem un viesiem. Jau februārī Rēzeknē tiks pasniegta Latgaliešu kultūras gada balva Boņuks, bet pavasaris iesāksies ar sievietēm veltītiem koncertiem un gada sievietes Rēzeknē apbalvošanu. Aprīļa sākumā lieldienu svinēšana savīsies ar Rēzeknes pusmaratonu, bet aprīļa pēdējā nedēļā atkal tiksimies tradicionālajās Latgales pūdnieku dienās. Maijā vienosimies velobraucienā Latvijas Republikas neatkarības atjaunošanas dienā. Baudīsim dažādas mākslas izpausmes muzeja naktī un skatītājs sagaidīs jau trešais mākslas un mūzikas festivāls Seven Hills. Pavasarī mums būs mūsu tradicionālajā pasākumi muzeju nakts. Ļoti tāds labi apmeklējams pasākums Rasādo plots, kas notiek 1. Maijā. Liels mūsu gada tirkus, kad var iegādāties status, lauku labumus, amatnieku darinājumus. Un arī 4. Maijā mēs jau iesakam tādu tradīciju svinēt visiem kopā 4. Maiju Raiņa parkā. Sākam ar oficiālu daļu pie pieminekļa Vienoti Latvijai. Un tad notiks jau 2. Gadu draudzīgs velobrauciens, kurš noslēgsies Raiņa parkā. Un tad aicinām visus arī tur piedalīties dažādās atrakcijās, aktivitātēs. Tur arī notiks mūsu mākslinisko kolektīvu koncerts. Un parasti šie pirmie brīvdabas pasākumi ir ļoti labi apmeklējami. Turpināsim visas iesaktas tradīcijas, organizēsim dzīvo skulptūras. Skulptūru šovu un plānojam uzņemt šeit apmēram 30 skulptūras gan no Latvijas pilsētām. Man ir liels prieks, ka tagad ir interese ne tikai skulptūras piedalīsies no Rēzeknes mākslinieki, jaunieši un arī pieaugušie, bet arī tagad jau ir interese no Rīgas, no Kurzemes skulptūras brauks pie mums. Notiek sarunas ar skulptūrām no Spānijas. Jūlijā mēnesī pēc 12 gadu pārtraukuma Rēzeknē uziedēs folkloros festivāls Baltika 2015. Liels prieks, ka arī šogad mēs atgriezīsies šis festivāls uz Rēzekni. Būs vairāki pasākumi, koncerti un festivāla atklāšana paredzēta Rīgā. Jūlijā pie mums viesosies dažādi kolektīvi, etnogrāfiskie kolektīvi, tautas mūzikas grupas. Amatnieki gan no Latvijas pilsētām, gan arī no citām valstīm, tādām kā Indija, ASV, Norvēģija, Spānija un arī mūsu kaimiņu valstīm. Uz festivāla Rēzeknē ieradīsies ap 250 Latvijas etnogrāfisko ansambļu un folkloras kopu, tautas muzikanti, lietišķās mākslas meistari, amatnieki un arī grupas no ārvalstīm. 2015. Gads ir Rēzeknes pilsētē 730 jubilejas gads, kas nozīmē, ka rēzekniešiem pilsētas viesi tiks lutināti ar daudzveidīgiem kultūras notikumiem. Tradicionāli notiks jau mums 3. Gadu uz Pilskalna notiks vēstures rekonstrukciju klubu pasākums viduslaiku atmosfēru veidosim, radīsim. Tad liels gājiens, kas kļūst ar katru gadu populārāks. Pagājušajā gadā gājienā piedalījās 600 cilvēku. Un tad arī naktskoncerti un svētku laikā, pilsētas svētku laikā plānojam arī rīkot dzīves mūzikas festivālu, kad Rēzekni apmeklēs lielas zvaigznes, pasaules līmeņa zvaigznes, tādas grupas kā Hathaway un Sandra. Septembrī izbaudīsim čehu noskaņas baroka mūzikas dienās, bet oktobrī iedziļināsimies ērģeļu mūzikas skaņās. Sadarbībā ar Latgales vēstniecību Gors un pasaules slaveno ērģelniezi Ivetu Apkalnu rudenī notiks pirmais starptautiskais ērģeļu mūzikas festivāls. Novembrī tradicionāli ielpūsim Rēzekni, piedaloties tautas skrējienā, bet decembrī gaidīsim mirdošus pārsteigumus. Katru 2015. Gada mēnesi norisināsies lielāki un mazāki pasākumi. Tas nozīmē, ka rēzekniešu viesi varēs atrast sev tīkamāko pasākumu visa gada garumā.